Pērn centralizētajos eksāmenos pamatskolu beidzot izkrita 881 skolēns, un tas ir daudz. Tieši tāpēc vēl šogad iecerēts saglabāt esošo 10% pareizu atbilžu latiņu. Vien vidusskolās to varētu celt uz 15%, kā tas bija paredzēts iepriekš. Par šo soli arī bija vislielākās debates. Mums arī, manuprāt, to arī skaļi jāpasaka, ka mēs neatsakamies no tās vēlmes palielināt, ka ir jātiekās un jāplāno, ka nākamgad atkal būs palielinājums. Līdz ar to mums šobrīd ir jādomā, kā to sniegumu, bērnu sniegumu tieši palielināt arī. Tā kā bēgam tagad atpakaļ, mēģinām kāpties atpakaļ. Tie ir 10%, kur kā skolotāja matemātikas arī jau šobrīd ilgstoši skolā strādājot saka, šie 10% ir jāgrib saņemt. Vai prasību mīkstināšana ir pareizais ceļš, tas satrauca daudzus. Kas tieši ir darīts un kādi ir tie soļi, lai šī situācija neatkārtotos šī mācību gada beigās? Manuprāt, nevar riskēt un nevar turpināt tāpat pa vecam. Varbūt jūs varat teikt, kas ir izdarīts šodien, skatoties no pagājušās vasaras, kad mēs konstatējām, ka slikts rezultāts. Uz šo ministrijas amatpersonas atbildēja, ka tas prasīšot ilgāku laiku. Turklāt tas, ka zināma daļa skolēnu eksāmenos izkrīt, pēc parlamentārās sekretāras teiktā nesot nekāds jaunums. Jaunums bijis tas, ka šādu bērnu skaits strauji pieauga, ceļot prasības sekmīga vērtējuma iegūšanai. Vēlos vērst deputātu uzmanību, ka katru gadu ir bijuši vairāk simti jauniešu, kuri nav varējuši nokārtot centralizēto eksāmenu arī 5% slieksni, un tagad šis slieksnis ir 10%. Tas, protams, ka ir kāpinājis. Tādās savā ziņā arī baidoties no tā, ka ko mēs darīsim, ja mums vēl trīskāršosies šis bērnu skaits uz šo mācību gadu. Mēs esam pieņēmuši lēmumu tieši uz šo mācību gadu iesaldēt to 10% slieksni 9. Klasēm. Tā kā šogad būs šāda atkāpe, ministrija arī atbalsta ieceri valsts ģimnāzijām ļaut rīkot savus iestāju pārbaudījumus, par ko plaši strīdi izcēlās pirms gada, bet tās nebija vienīgās nebūšanas. Problēmas sagādāja arī pieslēgšanās eksāmeniem tiešsaistē, un šādi eksāmeni būs arī šogad. Kā arī nav pilnīgas pārliecības par to, ka eksāmenu dalīšana grūtākos un vieglākos sevi attaisnojusi. Būsim godīgi. Nu, pārskatam visu, kas der, kas neder, kas jāmaina. Skaidrs, ka Latvijā eksāmeni ir par daudz, īpaši vidējā izglītībā ir skaidrs, ka tie nav mērtiecīgi un efektīvi, jo savu laiku mēs ieviesām labi daudz ar cerību, ka nākamajam izglītības posmam, kas ir augstākā izglītība, tie būs saistoši un vajadzīgi. Dzīve ir pierādījusi, ka tas tā nav. Vitāns Stratēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Šeit tiešām visu laiku, kas var klausot.